Re, viss ēters ir te! Jā, un, protams, šīs rīta panorāmas galvenā aktualitāte ir vakardienas prezidenta lēmums nominēt premjera amatam Māri Kučinski no Zaļo un Zemnieku savienības. Un šobrīd mēs tiešraidē pieslēgsimies Saimes namam, tur atrodas Madara Līcīte, un viņa arī Kučinski kungu izstaujās par viņa darbības prioritātēm. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, jā, cauri sniegiem un putiņiem. Mums ir intervijai pievienojies un izbrīdis vakar premjera amata nosauktais nominētais valsts prezidenta, nominētais Māris Kučinskis. Labrīt! Labrīt! Ir pagājis nepilna diennakts. Sakiet, vai jums ir kādas jau valdības aprises iezīmējušās? Praktiski jau viņas tā kaut kā bezmaz automātiski veidojas un reizēm pārāk strauji nekā pat tā kā gribētos attiecībā uz to, ka kaut kur jau ir personālīs tiek sauktas, bet nu faktiski mans plāns ir acīm redzot jau šodien no pusdienas laika pazust no rīt, man neredzēs neviens, tāpēc kad šobrīd, es domāju, pats galvenais ir to, par ko es runāju, tautsaimniecības straujāk izaugsme un pārējās prioritātes faktiski tādu deklarācijas piedāvājumu, ar ko tālāk runāt ar partijām, man vienkārši tāds ir jāizveido, un tad tikai nākošu nedēļu varētu mēs teikt, ka kaut kādā ziņā nopietni sākt sarunas. Vai darāmo darbu valdības deklarācijas saraksts uz garš? Nē, es taisni jau esmu visās neformālajās sarunās jau to paudis. Viņai jābūt ārkārtīgi pārskatāmām, tātad lielākās prioritātes visiem saprotamā valodā, lai zinātu, uz kuriem mēs trīs gados ko mēs gribam sasniegt un kas attiecas arī uz ministrijām, tad noteikti tikai 3-4 galvenās lietas, pēc kurām arī varēs vērtēt ministru darbību un rezultātus, jo ja tur saliek tā kā faktiski visi ikdienu iekšā, kā tas tā kā bija pieņemts, tad nevienam tas nav nesaprotams, ne arī var izkontrolēt tiešām kaut kādu padarīto. Jūs priekšteci, lai ļoti straujums sacīja, ka vajadzētu Eiropā pārskatīt bēgļu politiku. Vai jūs arī esat par to domājis, ar kādu nodomu jūs varbūt dosieties uz Briseli? Tas bija viens no jautājumiem jau šajā veidošanas jau vēl procesā sarunās ar Nacionālo apvienību, kuriem, protams, ir uzskati mazliet, teiksim tā, piparotāk nekā lielākai daļai no ZZS. Bet faktiski es domāju kompromiss, ar kur arī tālāk mēs plānojam pieteikt valdību, ir, kad mēs netaisamies revidēt to, ko Latvija jau ir pieņēmusi. Šobrīd galvenais akcents uz divām lietām. Pirmais cilvēks, kas arī pakāpeniski varētu ienākt Latvijā, tomēr, lai viņus labi un normāli integrētu, arī uzraudzītu rūpīgi. Nākamais ir, protams, un kas ir tiešām uz Eiropu dodoties, par ko jārunā straujākā robeža izbūve, jo mēs nekad nevaram zināt, ka plūsma no kaut kurienes var pavērsties arī caur Krieviju uz Latviju. Tad mums pašiem būs jālūdz Eiropai, bet kas attiecas uz tālākam kaut kādām brīvprātīgām kotām, tādi šobrīd to, tas, ka deklarācijā būs ierakstīts, acīm redzot tālākā brīvprātība, tādā ziņā ne. Labi, mēs to pateiksim, un tas jau nemaz nav tik sarežģīti pateikt Latviju, ne. Ja mēs runājam vēl par koalīcijas aprisēm, jūs pats sacījāt, ka jūs vēlētos, lai būtu līdzinājās trīs partijas. Kā jums šobrīd izskatās, vai jūs varat rēķināties ar visām vienotības frakcijas balsīm? Šobrīd es arī, arī vēl paralēli arī strādājot pie deklarācijas, un domāju, ka jāpaiet kādām dienām, lai arī noplok emocijas, kuras es pieņemu vienotībā ir, un es viņiem vienkārši esmu ļoti pateicīgs, ka vakar steigā netika pieņemts kaut kāds lēmums, mēs ejam opozīcijā, tāpēc, ka es neplānoju šobrīd vismaz runāt ar kaut kādiem atsevišķiem cilvēkiem, un esmu vakar arī uzrakstījis vēstuli vienotībai pat oficiāli, ka es vēlos tikties pirmdien ar visu frakciju un iespējams valdi un runāt kopā par tām lietām, kas ir jādara, un, protams, aicinātu visus kopā, jo man šķiet, ka nevien interesēs šobrīd arī nebūtu sašķelt vienotību. Un visbeidzot, mēs šajās dienās pieminam arī barikāžu laiku. Sakiet, kur jūs pats bijāt pirms 25 gadiem, vai jūs piedalījāties barikādēs? Es piedalījos gan vienu diennakti arī Rīgas ielās baudīju, un pat biju nostājies Aukoņos Godmaikungu toreiz aizsargājot pie ministra kabineta. Tā kā mēs kā valmierieši
viss, kas bija tautas frontē, organizējām no visām no uzņēmumiem un iestādēm autobusus un tā teikt uz maiņām braucām uz šajiem. Tas bija nu, ārkārtīgi emocionāls laiks. Es vēl tagad, kad par to atceros, jūt tās skudriņas, kuras izskien cauri, īpaši, kad mēs bijām sadevušies aukoņos. Paldies jums liels un atgriežamies studijā.